Re, viss ēters ir te! Notiekošo Ukrainā jau nosodījušas mūsu valsts augstākās amatpersonas kopīgā paziņojumā uzsverot, ka Krievija rupji pārkāp starptautisko tiesību normas. Bet kā uz situāciju un iespējamām sankcijām raugās vairāk no Saeimā pārstāvētajiem politiskajiem spēkiem? Latvija vienmēr jau līdz šim ir atbalstījusi Ukrainu un tās teritoriālo nedalāmību, tai skaitā ar ieroču piegādēm. Un es domāju, ka mums ir jāturpina visos iespējamos, gan politiski, gan arī kādos citos veidos, kā vienmēr mēs varam atbalstīt Ukrainu šajā grūtajā brīdī. Mums ir jāizmanto šo unikālā pozīciju, kas ir Baltijas valstīm, ne tikai Latvijai, informējot mūsu rietumu partnerus par patiesajiem Krievijas nodomiem. Un tas ir labi, ka rietumu valsts līderi klausās Baltijas valsts līderu viedokļos. Latvijas valstī jābūt tai, kura uzstāja visās institūcijās, gan Eiropas padomē, gan ETSO, gan apvienotās nācijās, gan citos formātos, gan Eiropas Savienībā kopumā, lai tiktu sankcijas vērstas tieši pret Krieviju, nevis, piemēram, tikai pret Doņeckas vai Luhanskas apgabalu, kam nebūs nekāda efektivitāte. Es nevaru to vērtēt, jo es zinu, ka tā būs. Un tā ir vēl viena traģēdija priekš milzīgās Krievu tautas vai Krievijas tautām, kas neko labu nedos viņiem, vai tas varu motivēs vai demotivēs uz kaut ko dikti šaubos. Tas ir tā kā skolā. Ja skolnieks, kā teikt, rīkojās pretēji skolas noteikumiem, tad ir skolniekam, kā teikt, vismaz piezīme dienas grāmatā. Es redzu, ka pasaule sadalās faktiski divas hemisfēras, kura no vienas puses ir Rietuma pasaule, no otras puses ir Ķīna un Krievija, tieši šādā sacībā. Un mēs dzīvojam faktiski uz frontes līnijā. Jāstiprina robeža, ir tiešām jāievieš vienai šīm aizsardzības mācību skolās, digitalizācija robežā. Šeit ir jābūt tiešām visu partiju tādām kopīgiem viedoklim arī uz nākamā gada valsts budžetu, gan aizsardzības jomā, gan iekšlietu jomā, lai Latvijas iedzīvotāji justos droši.